Re! Viss ēters ir te! Zemgales rajona tiesa Jēkabpilī. Šodien bijušajam bērnu nama līkumi direktoram Jurim Boķim piespriedusi pusotru gadu reālas brīvības atņemšanas. Šis sabiedrisko mediju rubrikā sistēmas bērni ir pirmais gadījums, kad par vardarbību bērnu namā amatpersonai piemērota krimināla atbildība ne administratīvie sodi. Plašāk par to šovakar panorāmā, bet nu vēl citas aktualitātes. Mājokļu tirgu novērojams cenu kāpums. Pieauga maksa ne tikai par nekustamā īpašuma iegādi, bet arī par īri. Iedzīvotāji joprojām vairāk izvēlas iegādāties mājokli, taču kara bēgļu ierašanās no Ukrainas radījusi lielu pieprasījumu pēc īras dzīvokļiem. Turpina Madara Līcīte. Visbiežāk par labu jauna mājokļa pirkšanai izšķiras iedzīvotāji vecumā no 30 līdz 40 gadiem, ģimenes ar bērniem un ienākumiem, kas pārsniedz 1000 eiro uz vienu ģimenes locekli. Baņķi ir novērojuši, ka cilvēki īpašumu iegādē šobrīd kļuvuši piesardzīgāki. Jaunās ģimenes noteikti vēlas pirkt jaunajos projektos, tiešām to mēs ļoti labi varam novērot, bet, nu, protams, ir jāskatās arī, kādas ir iespējas, jo jaunie projekti, protams, ir dārgāki nekā sērija veida vai arī kādi renovētie projekti. Mēs redzam, ka interese par iegādi ir, bet viņa nedaudz piesardzīgāk ir kļuvusi, ņemot vērā, Viss apkārt notiekošo, tai skaitā Ukrainas karu, gan arī nu, teiksim, tādu iedzīvotāju vērtējumu par to, kas varētu notikt attiecībā uz enerģijas cenām un kopumā inflāciju. Biežāk iemesli, kādēļ cilvēki izvēlas īrēt nevis pirkt mājokli, ir uzkrājuma trūkums pirmajā iemaksai, kā arī nevēlēšanās piesaistīties vienai vietai, jo jauni cilvēki vēl nav izlēmuši par nākotnes dzīves plāniem. Arī kara darbība Ukrainā atstājusi ietekmi uz īres tirgu. No janvāra sākuma, no gada sākuma īres cenas Rīgā ir paaugstinājušās 5-10%. Sevišķi tas labi redzams ir martā, aprīlī jau varētu teikt. Un jā, ir liels pieprasījums pēc īres dzīvokļiem un piedāvājums paliek ar vien mazāks. Un vēl ir tāda nianse, ka no Ukrainas bēgļi atbraukušie ir daudz ar mājdzīvniekiem, kas nepārāk patīk mūsu izīrētājiem. Eksperti norāda, ka inflācijas pieauguma dēļ grūti prognozēt, kā attīstīsies nekustamā īpašuma tirgus. Taču viens gan esot skaidrs – cenas augs. Cenu kāpums, kas mājsaimniecībām izmaksas ziņā ir vērojams, varētu teiksim, radīt tādu piesardzīgāku vēlmi iegādāties jaunu īpašumu, respektīvi uzņemties jaunas saistības. Šogad ir ļoti grūti kaut ko prognozēt. Bet nu, šobrīd, ja viss notiks tā, kā šobrīd notiek, tad cenas, protams, celsies. Tās pamazām ceļās, to ļoti ietekmē būvniecības izmaksas. Tā kā jauniem projektiem mēs jau redzam, ka cenas ceļās un arī sērijveida projektiem cenas pamazām ceļās. Svarīgākie argumenti, kāpēc cilvēki izvēlas jaunbūves, ir garantija un ilgāks kalpošanas laiks, pārliecība, ka jaunie projekti ir labāki un komfortablāki par vecajiem, ka tajos tiek izmantot kvalitatīvu būvmateriālu, kā arī tie visbiežāk ir energoefektīvāki, līdz ar to būs zemākas izmaksas par apkuri. Savukārt vecāko ēku galvenā priekšrocība pēc iedzīvotāju domām ir zemākas cenas. Madara Līcīte, Igors Stūns, Latvijas televīzija.